aizliegt uzturēties, tas caurlāk. My name is Eriks, and for 6 days I will ride along Latvia's border through Estonia, Russia, Belarus and Lithuania. No team, no support, just me, the bike and the road ahead. 6 days of rain, mud and endless off-road battles. This is more than just a journey. It's a fight against the storm, the road and myself. One man, one border, 6 days of survival. And this is my story. Mēģināju tikt grāvim pāri un iekrist grāvī. Kas te ir? Ej, tu no! Es taču purvā jau. Līdz pusratu tur bija iekšā. Bija traki, jā. Slapš, galīgi slapš. Jūs nevar iedomāties. Vēlreiz par labajiem cilvēkiem, kas man ielaida iekšā šajā viesnīciņā. Cena tikai 19 eiro pa istabiņu. Istabiņā duša gan nav, bet pat aiz durvīm ir duša, izlietne. Reku pat televizors ir čainiks. Un tā, reku gulta 19 eiro. Nu, ja jūs brauc garām Aknīstē un nav kur palikt, tad var iebraukt. Tā vieta saucās Kalniņi. Skatījos, viņiem nav nekur tas konts, bet es apskatīšos ietegošu informāciju pie video. Tā kā, jā, pabaroju, izguldīju 19 eiro. Jā, vēl lietas drēbes atkal. Es nevaru izturēt vairs. Ko var līt visu laiku? Kas tas ir? Tiešām visu laiku jālīst. Vakar atbrauc pa Liettu. Pieceļās, normāls laiks. Kaut cik, saule nebija. Bet, paēd brokastis un sāk līt atkal. Tad, kad es tieši uzkāpu uz mocu. Meža cūks tikko bija. Nebija ieslēdz kameru, bet reku vēl viens ruksis, re? Ruksitī. Vēl nāk. Reku stirniņa aizskrēja. Jā. Jums arī tā ir, vai man tikai tā ir? Šodien pagulēju tikai 3 stundas. Domāju, baigi aizies gulēt, paņēmu viesnīcu. Nu, pat izgulēties nekā. Tas ir no kādām emocijām vai no ko tas ir. Tas lietas vienreiz beigsies vai nebeigsies, nesaprotu. Cerams, tur kurzemē normāls laiks. Tā vienkārši viss labs un dziļumainās. Jā, nu, nezinu jau kā cik būt. Sausā laikā jau droši vien vispār īzi tas braucien. Bet, nu, karstums arī dara savu. Karstumā arī ir grūti, bet, nu, ceļš sākums vismaz. Tad ir sakarīgāks. Laska. Katra bedra. Vienkārši. Daņškiņa. O, tas te ir bijis kaut kāda vecā akmens māja. Benzīns beidzās, tad nekas, bet ja ūdens beidzās, tad ir kaut kas. Vienīgais, ko es varētu darīt, ir laizīt slapjo zāli.
bumpers kokā. Baigi forši, es būtu redzējis daudz visādas vietas. Super, parasti braukātos testu maršruts, bet nu neviens šitam īstenībā nestāv klāt nekas. Testiņi parasti tur paņem, nu, kā kurš paņem 1 dienu, 2 dienu, pabraukāja tur Latvijas tests vai Igaunijas vai Lietuvas tests. Bet, man liekas, ja jūs tā var izdarīt, tad labāk paņem šito apkārt Latvijai. Tā ir bomba. Neviens testiņš nestāv līdzi. Bet no lieliem tiem močiem, te būtu kas teikt, močiem būtu grūti. Sēņo, ja? Tas palāt. Gan. Tiešanās, tasnēs. Vējas un ne, bet šis senot bezgalīgās tās. Upe Viesīte. Lietuva te ir. Te ne, bet Lietuvas robeža. Te, tā upe robeža. Mūša. Pāri. Pilsētiņa. Vecā kaut kāda. Pazdīt. Tā vecas mājas, tā kā Limbažos. Pa jūras ielu tu brauc lejā. Nobraukt ir 300 kilometri. Jā, 300. Tūlīt jau esmu Kurzemē. Un tuvojos tam kalnu ciematam. Un tā, nogurums ir, nu, nenormālākais nogurums ir. Vienkārši tā, ka 3 stundu gulās. Bišķi puņas ir piemeties. Jā, bišķīt atpūtīsies. Maziņ pauzīt. Un tad jāturpina savs vientulības ceļš. Bet ir patīkami. Nogurs, bet laimīgs. Jā. Turamies. Te ir, reku, iebrauc Latvijā, robeža Latvija. Lietuva,
Tālūk. Labi, jābrauc. Baigais lietas nāk. Es tik bēgu no to Lietu. Viņš man nāk visu laiku no pakaļ. Es gribēju bišķi atpūsties. Sāk atkal ducināt vējš, sāk celties. Es nevaru. Kāds man ir uzlīcis kaut kādu nūdulu ellīti. Savēju. Paldies tev. Paldies tev. The fatigue is immeasurable. The road behind me feels endless, and every kilometer leaves its marks not only on the tire tread, but on me as well. At first I wanted to stay here, in the little hill village, but something was calling me further. I don't know what it was. Maybe restlessness, maybe the road itself. So with the black clouds following me, I ended up in Lithuania, where I spent the night. Vakar baigais mākonis, kad griezās riktīgi. Tagad ir īsti, tik ir pusē 9. 7 es jau biju Baltkrievskā. Es jau braucu. Kas tad te ir? Kaut kāds atpūtcietiņš. Luku pilsētas. Lukas nosaukums pilsētas. Brauksim cauri. Lēnām tuvojos Liepājai. Vēlas Lietuvā. Bet jā, kaut kad jau drīz jābūt Liepājai. Dienvid, Kurzemes novads. Raujam iekšā, Lītā 4. Vai šitā Kalniņa jūra. Diena šodien forša. Bet nu tāds puņķis ir. Un šodien vēl labāk. Vakar bija vispār cauri. Temperatūra ar laikam naktī bija. Tā, nu reku jūra. Kur ir jūra? Tur kaut kur ir Liepāja. Nav vairs tālu. Jā. Saulīt spīd, īsumā vēlāk atkal rāda, ka lietas būs, bet, nu, cerams, ka aizies garām. Es nevaru vairs to lietu čapriebies. Šitā ir forša sauss. Jā, nu likās, ka būs trakāk šitais ceļš, bet izskatās baigi labs. Nevar braukt. Neku kempings. Atpūšanās smuka, eku teltu uzceļ. Forša būdiņa. Pie jūras celiņš, ja paši jūras krasti. Kalns. Forša taciņa. Ar papardītēm laiž.
jāmeklē kāds spotiņš, kur var paēst, bet ārā no pilsētas. Negribu pilsētu. Liepājā pie jūras. Atbrauca mocīt, reku. Papusdienoju, padzēru kafiju. Pie paši jūriņas. Ideāli. Kas var būt labāks? Jā, paēdis es, padzērs kafiju es, var braukt tālāk. Atkal lietiņš. Tuvojos Ventspilī. Sāksās laikam smilšu posms. Tā izskatās. Man jau tās smagās, cik no smagās somas ir aizbraukt. Tā jādomā. Ventspils. Man ir bēdīga ziņa. Izrādās, mocīts ir bremžu uzliks vispār nav vairāk. 0. Nograusts ir līdz pēdējam. Tas ir laikam pa šito pēdējo smilšu posmu vai pa tiem dubļiem. Viss ir kā normāls. Bet bremžu uzliks nav, jā. Tā kā jābrauc prātīgi, jā. Nu nekas, rīt pēdējā diena droši vien. Gan jau, sajies. Tā ir Hondiņa. Viss ir labi. Brauc te, tāds stāvlaukums. Skatās viens džeks, mocis stum. Šitādi. Āfrika. Stum moci. Saka, ko tu stum? Piebrauc blakus. Tur vien tanta teica, ka jāstum te iekšā. Izrādās šie paņēmuši reku mājiņu pašā jūras krastā. Un tad piedāvāja vai ka var teltu uzcelt. Un tad es palikšu tepat kolkā pie jūras. Es ceru, ka es viņiem baigi netraucēšu. Tā man stāsts šodienas. Labrīt visiem! Šodien ir 6. dienas rīts. Es esmu kolkā. Pulkstens ir 7 no rīta. Un jāiet ir nopeldēties. Opiņā. Sveika jūra. Es eju pie tevis.
Kuri Hondiņi, manējā Hondiņu veikals. Paldies jums par CRF-iņu. Mocim kaut kāda dīvaina skaņa sāk parādīties. Es laik domāju, kas tas ir. Un tā arī nevarēja saprast, kas tur ir. It kā iztaustīja visu, tad grabēja ritīgi. Un tad šodien es braucu, visu laiku tā skaņa nav mieras. Domāju, tur ātrumkārt beigts vai kas. Tad es sazinājās ar savu čomu, tur mēs spried, un šis saka, pārbaudi to ķēdi. Izrādās ķēdi ir galīgi lupatās. Es nezinu, ja man būtu vēl jābrauc kaut kādi, 100 kilometri, tad paskai viņi ir pilnīgā lupatā. Bet es jau tūlīt tūjā. Tā kā kopumā es esmu iztērējis pakaļējās bremzes, kuras man vairs nav, un ķēde ir izbeigusies. Tā, šitas ceļš iziet ārā kaut kur uz Lembužiem, un tad pēc Lembužiem tad ir tūja. Gandrīz esmu mājās jau. 6 dienās. 6 dienās, jā. Ja ķēde man neizbeigsies. Pēdējie dubļi kaut kādi te man. Tā, reku Lembuži. Reku priekšā tūja. Man liek vien izbraukt cauri un viss. Mans aplis ir noslēdzies. Brīdis ir pienācis. Aplis ir noslēdzies. Latvija ir atbraukt. Sāku es šeit. No Limbažiem es braucu no turienes. Sāku es šeit. Tūjā. Tas ir izdarīts. Robežas ceļš. Baigi labā sajūta. Bija jautri. Tiekamies citos piedzīvojumies. Čau!